Jānis Ozols, vectēvs, šīs vietas sargs. Viņš šeit ir stāvējis daudzus gadsimtus. Tā kā ausī, tāda sajūta, pa vienu ausi iekšā, tā skaņa pa otru ārā, tas ūdens, tā kā ietek un iztek. Doma visam tam, ko dara, tātad ugunī ziedo uguns palīdz, jā. Daba apkārtējā palīdz, jo tu esi uz tu un ar labu prātu nāc ar dieviņu, kā saka, jā. Fiziskā aktivitāte ir apvienota ar kaut kādām meditācijas elementiem, jā. Teiksim, tu skrien, kaut ko ieraugi pēkšņi. Es ieraudzīju, ka tā klīns ir tāda interesanta, un varbūt, ka tur varētu būt zīmes, bet es viņas tagad nepētīšu. Mēs dosimies tālāk. Es šeit neesmu gājis pāri, tāpēc tas man atkal ir izaicinājums. Ja? Un te tomēr ir diezgan tāds, pēc šitā pēdējā lietus, te tomēr ir diezgan slidens. Un tā mīza ir diezin kāda, un es esmu visaugstākajā punktā, un es nezinu, ko es tagad darīšu, ja man būs jālec. Jo te tomēr lekt nerekomendēju. Dziedu, kad man ir ļoti bailes, kā tagad es dziedu. Tev dieviņa spēks varīt, tev gudrais padomiņš. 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 Jāsāk beidzot vienmēr cīnīt. Mešs, daba, sevi, otru cilvēku. Pasties, cik skaisti, jā. Tas ir arī saistīts ar to, kā uguns vispār, kāda ir attieksme pret uguni, jā. Pret uguni ir attieksme tāda diezgan brutāla, tad arī tas uguns, kurš būs tāds, ka kaut kāds nekāds, jā. Viņam ir jābūt skaistam. Cilvēkiem ir jābūt, netik pragmatiskiem. Viss ir pakārtots kaut kādam tādam vai nu komercijai, vai kaut kādam tādam praktiskumam, jā, visur jābūt ir praktiskam visam, jā. Bet tad praktiskāk īstenībā ir šādi te, tiem lielajiem praktiķiem ir jāpasēž šādi te viena diennakts pie ugunskura, un viņi sapratīs, cik praktiski tas ir. Bet netveram. Viņi nevarēs pateikt, kas ir mainījies, bet kaut kas būs mainījies. Ļoti praktiski tas ir. Šeit tā ķēmoties, jokoties, tipa kāda acīs, jā. Bet īstenībā tas ir ļoti, tas ir visdziļākais praktiskums, tā ir prakse. Lai guļa miegu, kas guļa miegu, ceļa mātē negulē. Tur taka dienu, tur taka naktī, dzelžiem kaltī ritentiņ. Tur taka dienu, tur taka naktī, dzelžiem kaltī ritentiņ.
Dzelžiem kaltī ritentiņi, pakavotī kumeliņ, dzelžiem kaltī ritentiņi, pakavotī kumeliņ, lai guļa miego, kas guļa miego, ceļā mātē negulē.